Šajā loterijā nav laimīgo biļešu. Ja nu vienīgi var nelozēt neko, jo visos gadījumos lozēs ir ietvērtas dažādas smagas sekas. Nāve, ievainojumi, neparedzama nākotne. Runa ir par atļautā braukšanas ātrumu pārsniegšanu, kas līdz ar pārgalvību, agresīvu braukšanu un nerēķināšanos ar citiem satiksmes dalībniekiem ir daudzu traģēdiju iemesls. Un lai pievērstu uzmanību nepieciešamībai ievērot noteikto braukšanas ātrumu, ceļu satiksmes drošības direkcija izveidojusi kampaņu Laimē ceļojumu uz cietumu vai ievēro ātrumu. Vai šis sauklis aizķers potenciālo pārkāpēju un sabiedrības uzmanību? Par to uz sarunas aicinājuši CSDD valdes priekšsēdētāju Aivaru Aksēnuku un arī psihoterapeitu Arturu Miksonu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Aivar, cik bieži vidē vispār tiek konstatēta ātruma pārkāpšana uz ceļiem? Cik tas ir izplatīti? Ir kaut kāda skaitļa? Nu, tā vidē ar vienu skaitlu to pilnīgi noteikti nav iespējams pateikt. Tas, ko mēs fiksējam ar fotoradariem, nu, tie ir vairāk 100 000 gadu laikā. Ja rēķina, cik Latvijā ir iedzīvotāji, ja, tad tas skaits patiešām ir ļoti, ļoti ievērojams. Tas ir tiešām biežākais pārkāpums vai tieši tāpēc, ka to vairāk mēra, vairāk to ķer, kā mēs sakam, un vairāk tam pievēršas? Tas ir visbiežāk pārliecinoši, visbiežāk pieļautais pārkāpums. Un jūs jau minējāt par negadījumiem. Arī negadījumu iemesli visvairāk ir saistīti ar ātrumu. Varbūt tas pat nav galvenais un vienīgais iemesls, ja? Bet gandrīz visi šie negadījumi saistīti ar ātrumu pārkāpšanu. Artur, varbūt jūs uzreiz varat arī ieskicēt, nu kas tad tur ir tik vilinoši tajā ātrumu pārkāpšanās, ka šķiet, nu tā ir tāda ikdienas parādība, un te jau ik viens autovadītājs vismaz kādu reizi noteikti pārkāpja ātrumu. Es domāju, ka tur varētu būt ļoti daudz un dažādi iemesli. Viens noteikti būtu cilvēki, kuri pat neapzinās īsti, cik viņi patiesībā paši ir iekšēji uzvilkti, agresīvi, un tagad iesēžoties šajā ātrajā metāla kastē, tagad var traukties ar nezin kādu ātrumu, tu esi it kā pasargāts no visa neaizskarams, un tu vari lādēt ārā visu, kas tevi ir, un visticamāk, ja viņiem pat uz to norādīs, pienāks sots vai kaut kas, viņi atradīs veidu, kā paskaidrot, kad viņiem izkrāp naudu, viņi ir tie cietēji un tā tālāk, tad viņi šo pat īsti nejutīs. Tad cita grupa noteikti, kas arī kampaņas ietvaros, tiek minēta, kādi, kuri izvēlās ātrumu pārkāpt, jo nu, viņi steidzās, kaut kur jāpaspēj, jāpaspēj uz lidostu, jāpaspēj bērns kaut kur aizvest, kaut kur kavē darbu. Tātad it kā tas ātrumu pārkāpums tiek izmantots, lai nesaskartos ar citu kaut kādu neērtību. Diemžēl, protams, mēs izvēlamies, kuru risku šobrīd tad mēs tagad ņemsim, bet un diemžēl tam var būt kaut kādas sekas. Un trešais varētu būt noteikti cilvēki, kuri nu, tādā veidā izlādējās. Viņi varbūt nav tā pirmā grupa, kas neapzinās to, viņi labi apzinās, ka viņi to dara, bet tur arī, protams, ir jautājums par to, cik ļoti viņi to risku apzinās. Bet nu, atkal tādā veidā tas ir veids, kā, tiksim tā, izšaut pulveri. Bet tas risks, cik tad tas liels ir, ar ko šis pārkāpums tiešām ir viltīgs, nu, varbūt nenozīmīgs pēc pirmā skata. Nu, tur daži tur kilometru stundā šurpa turp, varbūt kāds desmitiņš, nu, kas tur ir liels? Jā, tas ir ļoti populārs viedoklis sabiedrībā. Liekas, ka tikai tie ļoti lielie ātrumu pārkāpē ir tie, kas ir tie negadījumi izraisītāji, jā, stāk un tā tālāk. Bet ir ļoti daudz pētījumu, kaut vai tajā pašā Eiropas Savienībā ļoti daudz pētījumu. Un interesanti, piemēram, salīdzināsim 50 km/h un 60 km/h. Ja ar 50 km/h, nu, apstāsies ieraugot kādu šķērsli, nu, piemēram, pēc 27 metriem, ja? Tad ar 60 km/h, nu, tie būs daži metri vairāk. Liekas, kas tad tur? Bet tajā brīdī, kur apstāsies ar 50 km/h braukušais, tam otram, kas brauks ar 60 km/h, tajā brīdī būs 40 km/h ātrums. Ja, un ar 40 km/h ātrumu ietriecoties kādā šķērslī, sekas ir jau faktiski letāls. Nu, tas ir stāsts arī par ģeometrisko progresiju bremzēšanas ceļam attiecībā pret ātrumu pieaugumu. Jā, šeit darbojās ļoti daudzi elementi. Pirmkārt, laiks, kamēr cilvēks noreģē, kad ir jābremzē, tālāk pats bremzēšanas ceļš, tālāk kā citiem vadītājiem arī ir laiks, lai paspētu reaģēt uz tā vadītāju, varbūt kļūdu. Ja? Tātad vesela šī te komponente izraisa gala rezultātā šo negadījumu. Mhm. Jā, skaidrs, ka tādiem autobraucējiem, kas ikdienā lieto spēkratus, droši vien, nu, tā ir tāda rutīna, ka bieži vien varbūt mēs tiešām pat nedomājam par to, nu, kāda tā atbildība ir katru reizi, katru dienu sēsties pie tās stūras. Artur, kā es teiktu, vai šādas kampaņas, kuras nu, gadu no gada par to atkal atgādina un ar kaut kādiem jauniem līdzekļiem, ar jauniem vēstījumiem. Vai tas var būt viens veids, nu, kas tā kā palīdz tiešām vismaz kādai no šīm grupām, kuras jūs minējāt, atkal aizdomāties, atkal piebremzēt, nu, vismaz uz kaut kādu laiku turēties tajos rāmjos?
Es domāju, ka noteikti šādai kampaņai ir nozīme. Mēs kādreiz no rīta pirms raidījuma ar Aivaru par to runājām, par to, ka būs specifiskas grupas, uz kurām tas strādās. Teiksim, tā grupa, kuri agresīvi brauc, viņi noteikumus neievēro, viņi šo kampaņu ievēros, viņi visticamāk vienkārši paņirgāsies par viņu. Nu, ko jūs tur taisat? Priekš kā jūs izšķērdējāt naudu vēl par kaut kādu kampaņu, es tāpat neko nemainīšu. Tā kampaņa vairāk varētu strādāt, kā es mazliet... Par šodien domājot, tā iesmēju uz tādiem cilvēkiem kā mani, kur attiecīgi kādā brīdī, protams, gribās mazliet ātrāk izjust, kāda tā mašīna ir, bet tad iekšē kaut kur nostrādā, vai es gribu sodu? Nē. Vai tas tagad riskanti? Jā. Nu, varbūt tomēr nevajag skriet. Tātad kaut kur, varbūt netiek ļoti tā pašu kampaņu redzot, es to daru, bet zinot to, kad ir radari, ir kaut kādi, teiksim, sodi, ir riski kaut kādi, tas mani apturēs. Un vēl jau vairāk tas varētu strādāt, teiksim, uz kaut kādiem jaunajiem autobraucējiem, kuri atkal nav tajā agresīvajā kategorijā, bet kuri tā kā, nu, meklē sevi, kā tad autovadītājs es esmu. Līdz to atkārtoti par to runājot, piebilstot, nevis tā, briesmīgi biedējot, bet atgādinot, nu, varbūt tomēr braucam uzmanīgāk, es domāju, ka tam noteikti ir jēga. Bet kā, nevarētu būt tā, ka vairāk riskē, teiksim, tā bezatbildīgi arī riskē ar ātrumu pārsniegšanu satiksmē tie, kam tā adrenalīna pietrūkst un kas citur to nav izlādējuši. Nu, kontekstā ar jūs iepriekš teikto, ka ir apzināta vai neapzināta šī agresijas izlādēšana metāla traucoties. Jā, varbūt, un tad šīm gadījumā, protams, ir jautājums, cik cilvēks pats apzinās iespējams to risku tajā adrenalīnā, nu, kurā viņš var nonākt, piemēram, zinu, ka man draugu un pazīnu lokā, teiksim, ir tāda arī adrenalīna meklētāji, un viņi zina kā faktu, ka viņa motocikla tiesības nekad nekārtos. Viņi to konkrēti arī pateikuši. Es esmu vienreiz izmēģinot tādu vieglu mocītu pamēģinājis, es sapratu, ko tas man iedod, kādu kaifu, un es zinu, ka es varētu neapstāties. Ja es uzkāptu uz daudz lielāku, jaudīgāku spēkrata, tāpēc es izvēlos citus veidus, kur šo adrenalīnu gūt, kas nav tik iespējams bīstami man vai iespējams bīstami apkārtējiem. Vai šādas kampaņas rīkojot, katreiz arī tiešām ir jādomā un jāizvēlas kaut kādu konkrēta mērķa grupa, jo skaidrs, ka mēs gribētu, lai visi ievēro ātrumu, bet droši vien, kā Artūrs atzīmēja, nu, iespējams ir grupa, ar kuru mēs nemaz nevarēsim strādāt. Kā jūs teiktu, kas ir tas galvenais akcents, par, kas nestu vislielāko labumu? Jā. Jā, cilvēki ir ļoti dažādi un ļoti dažādi uztvere cilvēkiem ir. Ātruma kampaņa nav nekas jauns, viņa faktiski bijusi daudzus gadus, un tāpēc mums saku jūs atkal par to ātrumu. Ir cilvēki, kuriem iespaido asinis, nāves, kapi, šādas šausmīgas lietas, ja varbūt viņi tiešām kaut kā baidās, tas iespaido. Ir arī cita cilvēka kategorija, kuri varbūt nu, tāds joks, kā varbūt šī kampaņa patiesībā ir tā kā joks. Ja. Tāda ironija, ja. Daudz tiešām, kā jau teicu, varbūt paņirgāsies par šo kampaņu, bet šo kampaņu pamana, un tas ir viens no elementiem, kas sabiedrībā tomēr kopumā veido šo sabiedrības attieksmi, šo cilvēku attieksmi pret šo problēmu kā tādu kopumā. Jo Latvijā ātruma pārsniegšana patiešām ir problēma ne tikai tāpēc, ka mēs to novērojam satiksmē, bet tāpēc, ka cilvēku attieksmi pret to ir tāda ļoti pielaidīga. Ja, ja piemēram, dzērāju šoferis, nu neviens neatzīst, ka tas būtu pieļaujams vai arī tāpat agresīvā braukšana. Ja. Bet pret ātrumu nu, tas tā ir pieļaujams. Ir pat arī Eiropas Savienības pētījumi, kuros parāda, ka Latvija šajā ziņā Eiropā ir vispielaidīgākā. Un, diemžēl, mums arī satiksmes negadījums statistikas ziņā ir vissliktākais rādītājs. Īsti par to, vai to skarstgalvis vajadzētu mēģināt kaut kā to ātruma pārsniegšanas dzinuli legalizēt. Es domāju, no tā viedokļa, ka taču trases ir dažādi, nezinu, sākot ar folkreisiem un beidzot ar drošas braukšanas skolām. Varbūt satiksmes drošības pārstāvja skats uz šo, vai arī tas būtu vienmēr visi laipni lūgt uz biķernieku trasi, ja ir gan vasaras, gan ziemas laikā ir speciāli organizētas nodarbības, kur vadītāji ne tikai var, nu, kā saka, pamaukt ar šo automobīlu, bet arī viņus pamāca, ja, kā to darīt pareizāk, kā to darīt labāk. Jā, tas nav jādara satiksmē. Ja. Ir diezgan daudz arī, kas to tiešām izmanto, bet nu, to nevar salīdzināt ar kopējo vadītāju skaitu. Nu, ko mēs varam novēlēt tikai, lai lielākā daļa tiešām, kas sadzirdē šo kampaņu, izvēlas nevis laimēt, kā arī te norādīts ceļojumu uz cietumu, bet tomēr to otru opciju ievērot ātrumu. Un paldies, ka atnācāt šorīt un skaidrojāt visu ar ātrumu pārsniegšanu saistīto, gan no tāda psiholoģiskā viedokļa, gan arī no statistiskā. Paldies par Paldies. Savu. Paldies.